Ielaid pavasarī mājās, nepalaid garām spodrības mēnesi un atlaides līdz pat 70% mājas uzkopšanas precēm. Mirdzumam bez švīkām Rose Window Magic. Izsmidzina un uzsūc. Divas funkcijas vienā komplektā ierīcē. Rezultāts – mirdzoši tīrs logastīkls vien dažu sekunžu laikā. Aplokojiešo netīro logu, Rose ierīce to pilnībā notīra vienas kustības laikā. Turklāt, izmantojot spodrības mēneša piedāvājumu, ierīce logu mazgāšanai Rose Window Magic ir pieejama ar 50% atlaidi tikai par 24,90. Lietojiet to gan vertikāli, gan horizontāli. Ideāli logiem, spoguļiem, flīzēm un citām gludām virsmām jūsu mājā. Vienkārši ielejiet ūdeni vai mazgāšanas līdzekli tvertnē un izsmidziniet uz virsmas. Noslēpums ir pavisam vienkārši. Gumijotais vilknis uzgales cieši pieguļ tīrāmai virsmai, savukārt uzgaļa leņķis nodrošina netīrā ūdens plūsmu uzsūkšanas mehānisma virzienā. Rezultātā ierīce efektīvi savāc ūdeni un atdalītos netīrumus atsevišķā ūdens tvertnē. Izmantojiet to arī granīta vai gluda akmens virsmu tīrīšanai. Mirdzumu atgūs jebkura gluda virsma. Un vēl ierīce darbojas bez vadiem, kas ļauj to lietot gan iekštelpās, gan ārpus mājas. Tā lieliski noderēs arī autostikliem. Tās akumulātora jauda pietiek līdz pat 50 minūtēm nepārtraukta darba. Pateicoties savam dizainam, ierīce būs noderīga ik katrā saimniecībā, jo uzsūkšanas mehānisms nodrošinās izcilu spodrību, bez švīkām, arī gar loga malām. Izmantojot Window Magic arī, lai uzsūktu kondensātu, tādā veidā mazinot pelējumu risku mitrās telpās. Iegādājoties šāda veida ierīce nevienmēr ir jāpārmaksā. Pasūtiet Rose ierīci Window Magic, kas izsmidzina un uzsūc ūdeni, darbojas bez vadiem, ir aprīkot ar lokanu uzgali un divām atsevišķām ūdensvertnēm un uzpildes trauku. Turklāt, izmantojot Topshop spodrības mēneša piedāvājumu, ierīce logu mazgāšanai Rose Window Magic ir pieejama ar 50% atlaidi tikai par 24,90. Piedāvājums spēkā arī internetā un Topshop veikalos.